Latvijas televīzija jau otro gadu pēc kārtas aicina jauniešus vecumā no 13 līdz 19 gadiem pieteikties dalībai Mediju akadēmijā. Tā piedāvā darbošanos kopā ar mediju jomas profesionāļiem, lai teoretiskās un praktiskās nodarbībās apgūtu dažādas satura veidošanas prasmes. Ko no mācību satura? Plānot, filmēt, intervēt, arī montēt video. Jaunieši visvairāk ir novērtējuši pērni. Un kas tiks piedāvāts jaunajā mācību gadā, kas, starp citu, sāksies 23. septembrī? Par to vaicāsim divām Sintijām, Latvijas televīzijas mediju akadēmijas projektu vadītājai Sintijai Leimanai un arī akadēmijas pirmās sezonas absolventei Sintijai Krišķukai. Labrīt! Labrīt! Labrīt, mīļa! Labrīt, labrīt! Es jaušu, ka tas diez vai ir kriterijs, ka jābūt ir vārdā Sintija, lai varētu būt tiekšā mediju akadēmijā. Nu, mēs to nezinām. Mēs varam tikai pārbaudīt arī jaunajā sezonā, kas tūlīt jau drīz arī sāksies. Jā, Sinti, bija vienīgā vai bija varbūt vēl citas Sintijas? Nu, tā intereses pēc šo par vienīgā, tēmu. Vienīgā. Tā tomēr ir atvērta vārti, jā. Diezgan iespējams tikt, jā. Bet par tiem kritērijiem dalībai tad runājot, kādi tie ir vai tie ir mainījušies kopš pērnā gada? Mēs pieminējam par vecuma grupu kategoriju vai ir vēl kaut kas jāņem vērā? Jā, 13 līdz 19 gadi ir tas pirmais kritērijs, kādus jauniešus mēs aicinām pieteikties. Tālāk jau noteikti ir visi anketā aizpildāmie jautājumi. Tas ir tāds pirmais ķeksīts, kur tu jau atbildot pareizus jautājumu, mēs zinām, ka tev ir vieta akadēmijā. Protams, vislielākais noteikti ir video pieteikums, ko mēs esam nedaudz ierobežojuši, ņemot piemēru no iepriekšējā gada, lai nav 10 minūtes vai 20 minūtes, bet pusotra minūte būs gana daudz, lai iepazītu personību, kas ir gatava pieteikties akadēmijā. Protams, vēl šādi tādi jautājumi par hobijiem, iepriekšējām pieredzēm un tā tālāk, kas mums palīdz saprast, cik gatavi jaunieši nāk uz akadēmiju. Tad tā motivētība kaut kā mēģināt izsijāt ar to, jā, cik ļoti to mediju akadēmiju tiešām vajag, vai tas nav tā? Ha! Interesanti varbūt aiziešu. Lai gan kāpēc nē, varbūt arī kam interesanti varētu atnākt. Jā, tieši tā, jo 19 gadu vecumā iespējams kāds jaunies grib pieteikties, kurš jau varbūt ir gājis kaut kādā līdzīgā programmā un viņam varbūt šeit atnākot, viņš būs citā līmenī kā pārējiem, un tad mēs mēģinām tādu vidējo atrast, lai visiem ir interesanti, lai ir interesanti tiem, kas grib montēt, lai ir interesanti tiem, kas grib filmēt, interesanti tiem, kas grib būt kadrā, un tā tālāk. Tāpēc tās opcijas ir tik plašas un dažādas, tā nav tikai varbūt viena joma, ko šeit var apgūt, un mums tas ir svarīgi. Un vēl viena arī noteikti svarīga lieta ir, mēs uzņemsim mazāk jauniešu kā iepriekšējā gadā. Tie būs tikai 15 no visiem pieteikumiem, kurus mēs aicināsim jaunajā akadēmijas sezonā. Kāds bija konkurss īsumā pērn uz vietu? Cik sanāca? Tagad... 370 pieteikumi un 20 jaunieši mēs uzaicinājām darboties ar mums kopā. Šogad iespējams vēl sīvāka šī konkurence. Bet pirms mēs vēl tad runājam par jauno mācību gadu. Mums varam nedaudz atskatīties uz aizvadīto. Mums ir absolventi šeit pat. Vai var pastāstīt, padalīties, kāds tad bija šīs mācības? Sanāk tās bija stundas pēc stundām, mācības pēc mācībām, un kas arī tas spilgtākais, kas palicis atmiņā? Noteikti gribētos teikt, ka pa īsu. Tas gribējās vēl. Palsamies, jā. Bet, jā, sākums bija tāds iesildošais, ka mēs teorētiski visu iemācījāmies, mācījāmies, un pēc tam jau sākās interesantā praktiskā daļa, kur gan filmējām, gan iepazināmies ar profesionāļiem. Un spilgtākais laikam ir tas, ka mēs komunicējām savā starpā un radījām saturu, ko šobrīd jaunieši arī var redzēt. Un tas, man liekas, ir pats svarīgākais, kāpēc mēs vispār te esam. Un tas ir fakts, ka darbi nepaliek tikai kādā mācību mapītē. Jā, tieši tā. Vai savam CV, bet arī tātad plusaudzes platformā. Plusaudzes un 16 plus platformā es varēju redzēt jau, tā teikt, iemācīto rezultātu fiziski iepkurš cilvēks, kurš seko līdzi. Kā ar vadītājiem šogad? Kas būs tie vadītāji mentori? Vadītāji noteikti mēs ņemsim vairāk tos pašus, kas mums ir šeit mūsu mājā Latvijas televīzijā, jo tomēr šeit strādā cilvēki ar lielu pieredzi dažādās jomās, un arī viņiem redzot, kā pirmajā sezonā ir iesaistījušies kādi kolēģi, gribās arī redzēt, kas tur ir pa jauniešiem atnākuši, kaut ko iemācīt un tā tālāk. Un, protams, mums ir tās saucamās arī āra nodarbības, kur mēs dodamies uz Latvijas radio vai pie citām televīzijas personībām, radio personībām, improvizāciju un tā tālāk.
tālāk, kurus mēs saucam šeit mūsu mājā, lai jauniešiem nodot zināšanas. Kādu vārdu nosauksi, kurš kolēģis piekrits vai pats uzprasījies? Nē, pagaidām mēs vēl turam to noslēpumā, lai viņiem ir lielāka interese pieteikties. Tā kā tas viss, protams, tiks kaut kur ar laiku parādīts, pastāstīts, bet lai ir tā nelielā intriga. Zinu, tu sacīji par interesantāko un praktiskās nodarbības, protams, pēc teorētiskajām, bet to vērtīgo esenci, ja mēs paņemam, kas ir tas, ko ir izdevies izgūt no šīs mediju akadēmijas, un varbūt tas ir, nezinu, kādu karjeras plānu jau taustāmāk saprises tam uzlicis, kā tev tas atbalsojas? Sanāk, ka es tieši pieteicos 12. Klases gaitā, un tas bija viens no kritērijiem, kas grib saprast, vai šis ir man, šī ir mana pasaule. Un man arī izdevās saprast, ka man patīk režisēt, un tas, ko mediju akadēmijas sniedz, bija tas, ka mēs katrs esam dažāds, bet mēs varam darboties tajā jomā, kas mums patīk un sanāk. Mēs mācījāmies par visu, piemēram, man nesanāk montēt, bet mēs mācījāmies montēt, bet tad, kad pienāca laiks projektiem, tad es varēju darīt to, kas man patīk, kas ir rakstīt scenāriju, režisēt un producēt. Un gal galā arī saprast to, ka kaut kas nepatīk, tas arī ir vērtīgi, gluži kā tāda liela izvērsta ēnu diena, vai ne? Tieši tā. Tad šobrīd vēl var iet mājaslapā, jā, jā skatīties. Jā, tieši šajā rītā lsm.lv slīpes vīta akadēmija ir sākusies pieteikšanās līdz pat 8. septembrim. Jebkurš jaunietis var pieteikties no jebkura reģiona. Mums ir bijuši jaunieši, kas ir braukājuši uz Rīgu, nav tikai rīdznieki. Tāpēc iespējas ir visiem. Un es domāju, ka viss svarīgākais jau noteikti arī tiem jauniešiem pašiem ir izaicinājums. Es vēl atceros, kā šodien kāds bija Sintīs pieteikuma video, nu, tur jaunieši iesprings, un tas varētu paņemt laiku, un tad jau tā kastīte noteikti birs pilna ar pieteikumiem arī šajā gadā. Uz otras minūtes garš video tieši tik vienkārši un sarežģīti reizē. Tieši tā. Un ko, paldies par stāstu, paldies par iedvesmas vārdiem, un lai sokas jaunajā mācību gadā. Tā arī nav Paldies.